Re, viss ēters ir te! Gleznotājs Ādams Alksnis pētīja un gleznoja latviešu senatni un vietējos ļaudis. Turklāt gleznotājs ir uzskatāms par latviešu velna tēla ikonogrāfisko radītāju. Viņš nodzīvoja īsu mūžu, 33 gadus tikai. Ādama Alkšņa dzīve aprāvās 1897. Gadā. Viņš palika sabiedrībai mazāk zināms nekā viņa slavenie draugi un vienauģi Jānis Rozentāls, Johans Valters, Vilhelms Purvītis. Bet kādas vērtības mums atstājas gleznotājs Ādams Alksnis lasāms apgāda Neptūns izdotajā grāmatā? Stāsta žurnālisti Ilze Strenga. Uz grāmatas vāka par vienu no pirmajiem latviešu profesionālajiem māksliniekiem gleznotāju Ādama Alksni, mākslas zinātniece Anda Bērziņa izvēlējusies zirgu. Pelēki dābolaini, tie viņam bija cēli un skaisti. Šis viens no viņa tā zināmākajiem darbiem, tas pārtrauks darbs, saucās senatnes, kur ir nogalināts arājs un tālumā aizjoņo, kā teikt, varbūt tie krustneši vai kādi iekarotāji. Rozentāls par šo darbu izteicies, ka tas ir vienkārši tik aizgrābījos, ka tur sīkām detaļām, kad pilnīgi aizspiežās sirds jau skatoties. Tie ir tādi senie jātnieki Jūrmalā. Man liekas, tieši šeit parādās Alkšņa būtība. Viņa tā cerība, tā trauksme, jo tie senie cīnītāji nezin, kas iepeldēs no tās jūras, kas atpeldēs. Kā teica Rozentāls, viņa višķiņa baidīja tā trauksmainā jaunā dzīve, kas nāca vien tuvāk. Alkšņa dzīmētie un gleznotie vēlni ir īpaši. Tieši tādi tie iespiedušies daudz cilvēku apziņā – delverīgi un labsirdīgi. Nu, šis viens no viņa slavenākajiem darbiem, kas aizgāja vēl izstājas zālē simbolismus uz Orsī muzejā. Man šeit patīk blakus ir tā divi vēlni, kas tā, ar to smīnu, viņam tik izteikts tas smīniņš tāds, nu, viņi tādi ļoti, ļoti dabīgi, kā cilvēki, kā teikt, uzvedās tādi blēdīgi cilvēki. Tas izskats vairāk tiešām līdzinās tiem grieķu fauniem. Un mēs skatos, kad pēc tam līdzīgi tādi parādās Blaumeņa vēlniņos arī, kā teikt, tie vēlni nav tādi īsti niknie, kas ir tādi, kas soda vai kā, bet viņi vairāk vienkārši maisās pa kājām un dar visādas blēdības. Ādams Alksnis dzīvoja 19. Gadsimta otrajā pusē Rūjienā, palīdzēja tēmam veikalā un vēroja cilvēkus. Viņi jau īpaši aizrāva arheoloģijas pētniecību un tipāži. Vēlāk gleznotājs Jānis Rozentāls māksliniekam lūdza gleznot latviešus etnogrāfiskajai izstādē 1896. Gadā. Viņš izcēlas to būtiskāko, kas etnogrāfijā svarīgs, ja tad tie tērpi, kad faktiski tad jau cilvēks zinās tagad skatoties šo darbu, kā cilvēks ģērbās. Reizē viņš to cilvēcisko arī parāda, šeit var redzēt zemnieku tur raupjos sēju, ka viņš strādājas laukā un to izcietas baltais paklauts. Mākslinieka mūžs un radošā darbība aprāvās traģiski agri, taču viņš nepārprotam atzīstams par vienu no latviešu nacionālās mākslas apzinīgākajiem veidotājiem. Grāmatas autori ir mākslas zinātniece Anda Bērziņa, sērijas māksliniece Anta Pence. Grāmata iznākusi apgādā Neputns. Ilze Strenga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.